Ceļu būves un rekonstrukcijas sezona beidzas ar augstā laika iestāšanos, taču remontdarbi pilsētas ielās turpinās. Komunālā saimniecības pārvaldes speciālisti uzsver, ka ceļu pārklājuma stāvoklim ziemā ir jāpievērš īpašu uzmanību. Mainīgi laika apstākļi sekmē bedru rašanos uz ceļiem, kas savukārt ir laicīgi jāsalabo, galvenokārt drošības apsvērma dēļ. Gaisa temperatūra ļoti strauji mainās naktī un diennaktī, un līdz ar to parādās plaisas, kuri ietiek ūdens, un pēc tam parādās dziļas bedres, kurus nepieciešam remontēt, sakarā ar to, ka viņi var izraisīt avārijas situācijas, kā arī apdraud ceļu satiksmes drošību. Bedru remontam ziemas periodā tiek pielietota augstā asfalta tehnoloģija. No briketēm tas tiek ievietots betona maisītājā uzcildīšanai. Paralēli tam tiek attīrītas un nosusinātas bedres. Vēlāk tās aizpildā ar uzcildītu asfaltu. Šogad bedru remontam tika piešķirti 120 tūkstoši eiro no pilsētas budžeta. Komunālā saimniecības pārvaldes speciālisti apseko pilsētas ielas ikdienu. Kā pasūtītāji, viņi ziņo par problēmu vietām izpildītājiem, uzņēmumam labiekārtošana D, kas arī nodarbojas ar remontu. Pamatojoties uz ministru kabineta noteikumiem, bīstamās bedres galvenajās ielās ir jālikvidē 24 stundu laikā pēc to konstatēšanas, savukārt otrās šķiras ielās 5 dienu laikā. Likvidēt ceļu bedres komunālajiem darbiniekiem palīdz pilsētas iedzīvotāji, akcijas ceļu bedre dalībnieki. Uz doto brīdu mēs saņēmam vairāk nekā 20 paziņojumus, kurus iestilps vairākas informācijas par ceļa posmiem, kur atrodas bīstamas bedres, to pašu informāciju mēs nosūtām labiekārtošanā un viņi veic pēc tās sarakstā arī bedrīšu remontu. Ņemot vērā ceļu specifikāciju, bīstamās bedres var remontēt jebkuros laikā apstākļos. Atgādinām, ka pilsētnieki var ziņot par ceļu bojājumiem pa e-pastu ceļubedre@inbox.lv.